Eiropas Savienība 2019. gadā pieņēma direktīvu, kas nosaka, ka no 2024. gada 3. jūlija visās bloka dalībvalstīs vienreiz lietojamām plastmasas pudelēm ar tilpumu līdz 3 litriem ir jābūt aprīkotām ar piestiprinātiem korķīšiem. Latvijas tirgotāju asociācijā saistībā ar izmaiņām redz vairāk grūtību un izaicinājumu. Patērētāji ļoti neapmierināti un lielākā daļa rautos korķīšu nost, jo ir ļoti neērti gan dzert no pudeles, gan arī nereti arī aizvērt. Bet ražotājiem tas rada papildu izmaksas iepakojumu līnijas pārveidē. Mazajiem uzņēmumiem tam naudas var nepietikt un tiem tirgus būs slēgts. No rītdienas tirgu nedrīkstēs importēt dzērienus ārpus Eiropas Savienības, kuru ražotnes nebūs pielāgotas Eiropas prasībām. Nu, tas, manuprāt, ir drīzāk tas īstais motīvs, kāpēc Eiropas komisija ir ieviesusi šo te prasību, lai ierobežotu tirgu, jo jau divus gadus Eiropas komisija pieņem visādus lēmumus, direktīvas regulas, lai izslēgtu lētāku preču ienākšanu Eiropas Savienības tirgu, lai vietējie ražotāji varētu veiksmīgāk to pārdot. Tirgumu un konkurencē samazinoties, pieaugs arī produktu cenas, vērtē Danusevičs. Viņš uzsver, ražotājiem šī pielāgošanās ir bijis dārgs un sāpīgs process. Izmaiņu mērķis – samazināt plastmasas atkritumu daudzumu, un dzērienu korķīši ir viens no visvairāk izplatītajiem plastmasas piesārņojuma veidiem. Šie te dati, no kurienes ir ņemts pamatojums, ka korķīši ir problēma vidē, nāk no atkritumu auditiem. Tātad cilvēki iet pludmalēs, mežos un dažādās citās vidēs, vāc atkritumus un piefiksē, kas tiek savākts. Arī Latvijā mēs to darām katru gadu. Latvijā labi darbojas depozīta sistēma. Agrāk dzērienu pudeles bija atkritumu līderos, tagad piesārņojums ar tām stipri mazinājies, taču korķīši ir palikuši. Zero Waste Latvija pārstāve uzsver, ka šis ir labs veids, kā mazināt piesārņojumu. Pielāgoties jau vienmēr mums ir grūti. Liekas, ka tas ir mums nērti, korķītes spiežās vaigā dzerot. Protams, ka tas paradumu maiņa vienmēr ir ļoti, ļoti sarežģīta. Bet šajā gadījumā, manuprāt, tas paradums ir tik neliels, un tas efekts, ko tas dos, ir noteikti daudz ievērojamāks. Taču tās pudeles un tētrapākas ar vecā stila korķiem, ko veikali ir iepirkuši, drīkstēs iztirgot. Artūrs Olševskis, Māris Jurgensons, Igors Stāds, Latvijas televīzija.